Nu, mana kaislība pilnīgi noteikti ir asfalts. Nav jau daudz cilvēku pasaulē, kam tāda novirze, var teikt, uz asfaltu. Bet man tāda ir jau stipri sen iestājusies, un es pabeidzu, nesen atgriezos no ASV, kur es pabeidzu universitāti, un izdevās tur izveidot ļoti interesantu pētījumu. Un tas pētījums bija par asfalta reciklēšanu, tad par to, kā nolietotu vecu asfaltu, kurš jau ir sadrupis ar bedrītēm, ar ielāpiem, kā mēs to varam paņemt un pārvērst pilnīgi jaunu asfaltā, pa kur atkal visiem ir prieks braukt. Lielā mērā tā ir tāda cilvēku inerce, varētu teikt. Viņi ir pieraduši lietas darīt kaut kādā savā manierē, savā metodē, ar saviem līdzekļiem, un lielā mērā viņiem ir bail mainīties. Un savā ziņā tas ir pamatots, tāpēc, kad asfalts un īpaši ceļi ir ļoti ilgspējīga nozara, kurā rezultāts tikai ļoti ilgā laikā redz, varbūt 20 gados mēs redzēsim, kas tad ar to asfaltu notiek, bet tāpēc tas varbūt daļēji pamatoti, bet tajā pašā laikā tehnoloģijas iet uz priekšu, un ja mums ir iespēja reciklēt asfaltu, tad kāpēc to nedarīt? TEDx man ir bijis tāds kā draugs jau stipri sen, es pirmo reizi, kad ierados Amerikā, tur, protams, ka uzreiz man nebija diezko daudz draugi un vajadzēja kaut kā sev vakaros izklēdēt, un tad TEDx bija tas, kas man sastādīja kompāniju un deva visādas jaunas idejas, un to dzīvi padarīt tā kā interesantāk. Tāpēc jau no seniem laikiem man bija tāds mērķis piedalīties, bet nu, man tāda iespēja ir dot, un es esmu ļoti pateicīgs organizatoriem un diezgan nepacietīgi gaidu.